Yes, elles méconnaissent pas, elles ne trouvent même pas l'Ouest. BIMS, es tā kā saka, mēģināt rokat Rīgu. Es gribu kaut ko stāstāt, bet tā ciesma, kas tagad skan, vai būs, ir patiesībā latviešu ciesma, kur vienam ļoti mīļiem draugiem un radniekiem mēs izķieram mainīt to meldiju, un jūs esat visi ielūgts, kādi dzirat līdzi. Es lūdzu tehniku par šausmīgu vēl nur verksiju par savu balsu. Das kann dich schon verlies. Thank you.
sapratni par izturību. Paldies, ko kārtāju ansamblī, un paldies. Un paldies mūsu šarmantajam viesim Stīvam Bekem. Bet nu aicinām skatuves deju grupas Rīdze dvēseli skolotāju Ievu Rudzīti. Mīši, paldies par ielūgumu. Šausmīgs uzmai jums atkal spēlēt, būt Latvijā, būt Rīgā, būt ar jums visiem kopā. Un es domāju, beigās mēs taisam arī vienu liels aplausu arī tehnikiem, kas šeit nekārt nereicams, kas ir atpinu, ka mums ir super mūzika. Lūdzu! Un arī mums ir laba baļa caur programu, un tas ir ne tik vienkārši stāvēt, Nezin, kas būs necāt, vai būs tik forši, gātīt par bildes tik forši, un arī, kas mums pieteikts, ir ļoti interesanti. Lies aplausē mūsu vārītāju! Paldies, mīļie skatītāji, ka dalījāties mūsu priekā par paveikto. Un tiksimies nākamreizēs!